Labdien! Mani sauc Patricija Anva Vīlova. Es esmu topošā juriste, šobrīd darbojos ārlietu lauciņā, kā arī esmu diezgan aktīva sociālajos tīklos. Šodien Tiesību sarga birojā man ir liels gods uzņemt 3 burvīgas viešņas. Viena no tām ir Zane Embrekte, kas ir nedzirdīga peldētāja. Sveika, Zane! Sveiki, paldies! Protams, burvīga surdo tulce Elza Veismane. Sveika, Elza! Kā arī nedzirdīga dejotāja un datorzinātnes studente Emīlija Ērgle. Sveika, Emīlija! Sveika! Šodien mēs piešķilsim empātiju tēmai par cilvēkiem ar dzirdes traucējumiem. Zane, vai visi cilvēki ar dzirdes traucējumiem lieto zīmju valodu? Nē, ne visi. Ir arī vājdzirdīgi cilvēki. Ir tādi, kas zina zīmju valodu, bet ir tādi, kas nezina un izmanto balss. Varbūt, Emīlija, vai cilvēki ar dzirdes traucējumiem, tavuprāt, ir bezpalīdzīgi un pavisam atkarīgi no citiem, kā bieži nākās dzirdēt daudzos stereotipos sabiedrībā, sastopoties varbūt tiem, kuriem nav bijusi šāda saskarsme ar cilvēkiem? Mēs varam būt patstāvīgi. Mēs varam strādāt, mēs varam mācīties, mēs varam darīt savas lietas patstāvīgi. Mums nevajag prasīt visu laiku palīdzību, bet, protams, mums vajag mazu palīdzību, kuru grūti saņemt dzirdīgo sabiedrībā. Zane, kā tavuprāt ir? Vai tiešām tā bezpalīdzība un absolūtā atkarība no citiem arī ir tavā ikdienā bijusi vienmēr līdzi stāvējusi? Kā patiesībā tas ir? Zane saka ka tā nav tāda patstāvīga līdzatkarība. Vienkārši ir jāzina pašam arī kaut kāds savs mērķis, ko tu vēlies sasniegt. Protams, drošāk ir, ja kāds ir blakus, vai kāda, piemēram, kaut kādas tiesas lietas vai kaut kāds nopietnas, lai nav pārpratumā, nebūtu problēmu. Bet, teiksim, ja nav kaut kas tāds īpašs, tad var pats arī daudz ko paveikt. Ja nesaprot, ja kāda, teiksim, valodas kādas grūtības, tad var piesaistīt palīgus. Un tad var arī kopīgi valodu atrast arī to otru pusi dzirdīgo. Man vienmēr ir bijis interesanti, vai cilvēki ar dzirdes traucējumiem apmeklē arī koncertus un klausās mūziku? Vai ir kāds veids, kā baudīt arī tādu audiovizuālu baudījumu tieši cilvēkiem, kuriem ir šie traucējumi? Teiksim, nedzirdīgie, jo, protams, jūt vibrācijas. Dzirdēt ir grūtāk. Ja koncertā ir iespēja būt subtitriem vai tulkam klātienē, super. Ja tāda iespēja nav, tad, protams, visvairāk vibrācijas var just. Tātad jūt koncertu, bet vārdus nedzird. Teiksim, tad var arī, ja tulks var tulkot tās dziesmas, tad tu vizuāli redzi to koncertu. Vai patiešām ir tā, ka šīs vibrācijas var just? Man kā ar neattīstītu to maņu varbūt tik ļoti dzirdīgam cilvēkam to pat ir grūti iedomāties. Man tas šķiet ārkārtīgi liels unikums, ka tas ir iespējams. Vai tās sajūtas tiešām ir? Protams, ka jūtu, teiksim, nakts klubā, taču vibrācijas ir, visi vēl lēkā, ir emocijas. Un, mēs nedzirdīgie dzirdam ar acīm, un arī, teiksim, mašīnā var taču uzslēgt basus un var just. Un galvenais, teiksim, ja ir maza telpa, tad vairāk to jūt. Ja tā ir atvērta telpa vai plašāka telpa, tad mazāk jūt. Bet vibrācijas rada emocijas un prieku, un tas ir wow. Emīlija, pastāsti varbūt, kā ir ar tevi? Es apmeklēju koncertus, teātrus, protams, klubiņus, uz klubiņiem eju. Tāpēc, ka māma piespiež, bet es pati arī izbaudu koncertus, it īpaši, jo skaisti dejo vai kaut kāda māksla. Bet, ja ir teātris, tad es izbaudu to, kā viņa kustās, sejas emocijas. Dažus vārdus, protams, es dzirdu, bet visas sarunas es tā nedzirdu, bet es izbaudu to visu, jo tā ir māksla.
Bet tu pati esi dejotāja. Jā, es Kā dejoju. ir ar tevi? Vai tu arī pastiprināti jūti visas šīs skaņas, vibrācijas, kas ir tik svarīgas dejotājam, lai spētu izdejot katru noti un iekļautos gan kolektīvā, gan kustībās, visu to sajust ar sevi, savienoties ar mūziku un arī ar citiem dejotājiem? Man mūzika iet cauri ķermenim, es jūtu ritmu, es jūtu arī vibrāciju, protams. Ar koklāru implantu diezgan labi var dzirdēt mūziku, un es izbaudu mūzikas. Gandrīz katru dienu klausos mūziku, un es arī dejoju līdzi tam. Biju dziesmu svētkos, un kad bija jādejo fināls, es jūtu mūziku cauri ķermenim, es jūtu vibrāciju, man bija emocijas lielas, un jā, es izbaudu dejošanu. Tu šobrīd tikko esi pabeigusi vidusskolu, sāksi mācīties, uzsāksi studiju gaitas. Bet vai tu esi domājis par to, kādās profesijās cilvēki ar dzirdes traucējumiem var un kādās pavisam noteikti nevar strādāt? Vai tā vispār var sadalīt? Kā tu minēji, ar šo te implantu ir iespējams pat tīri labi dzirdēt, un viss ir diezgan skaidrs. Par skaidrs. šito esmu daudz domājusi, jo es saprotu, ka man būs kādreiz jāstrādā, un es domāju, kurās profesijās es varētu strādāt. Gribēju būt aktrise, bet es domāju, ka tas man nebūtu iespējams, jo es varu nedzirdēt un kaut ko. Un arī kamerās viņiem nav īpaši patīkami redzēt, kad ir kohlāries implants zauss, jo tas arī sabojā kā izskatu. Bet es domāju, tas var būt iespējams, ja cilvēki atbalsta, palīdz. Esmu arī policijā varētu strādāt, bet tur ir diezgan daudz ir jārunā, jādzird. Bet es domāju, tur var saņemt palīdzību no kolēģiem, jo es esmu dzirdējis, ka ir viens nedzirdīgs vīrietis ar kohlāru implantu, kurš strādā par ugunsdzēsēju, un viņam kolēģi palīdz. Tā kā es domāju, gandrīz visās profesijās var strādāt, bet ir arī tādas profesijas, kurā ir tikai dzirdēšana un tā kā jāklausās, jo tu uzmanīgi, tad tas varbūt nav iespējams. Un kā ir skolas vidē, vai ir iekļaujoša sabiedrība, atbalstoši klases biedri, tad, kad ir nepieciešama šī palīdzība? Kāda ir bijusi tava pieredze līdz šim? Es esmu bijusi 3 skolās, un, protams, katrā skolā ir atšķirīgs atbalsts skolotājiem. Mazajās skolās arī viegli mācīties, jo ir mazāk bērnu un ļoti izpalīdzīgs skolotājs. Tā, kad biju mazāka, tad bērni palīdzēja, klases biedri palīdzēja vairāk un bez problēmām iekļāvos dzirdīgo sabiedrībā. Bet, kad es aizgāju uz lielāku skolu, kurā ir 30 bērnu klasē un ļoti daudz skolotājus, kurus nezināja, kad ir tādas dzirdes problēmas, ka vajadzīga palīdzība tāda. Tā bija grūtāk, jo tā, kad es mainīju skolu uz lielo skolu, tad man bija iesauka kurmāmā, tāpēc, ka neviens nezināja, kā mani saukt. Gribēju pateikt citiem tā kā ķipā uz mani, tad tā kā saka kurmāmā, tā kurmāmā, bet līdz viņi uzzina manu vārdu, viņi to negribēja teikt. Negribēja teikt manu vārdu un arī negribēja zināt manu vārdu. Viņiem patika teikt vienkārši, ka esmu kurmāmā, un tāda man bija iesauks skolā kāds 3-4 gadus, līdz es vairs nedzirdēju tādu vārdu, jo es to laikam pierādīju sevi, ka es neesmu kurmām, ka es varu runāt, es varu dzirdēt, un es neesmu atpalikusi. Protams, ir grūti iekļauties dzirdīgo sabiedrībā, jo ir ļoti dažādi cilvēki. Ir tādi, kuri neatbalsta, ir tādi, kuri atbalsta, un ir tādi, kuri negrib vispār iesaistīties. Un ar skolotājiem bija diezgan grūti, jo daži aizmirst, ka esmu nedzirdīga, un tad viņi turpina runāt tā kā ar dzirdīgiem cilvēkiem, piemēram, mugura rakstu uz tāfos, un es nedzirdu, es neredzu lūpas, es neredzu seju, un es nedzirdu tik labi, jo tad bija grūti, bet es tiku galā, es
izgāju cauri ar asarām, ar spītību. Jā. Man tas šķiet ārkārtīgi apbrīnojami, ka tu esi spējusi pāriet pāri tādām grūtībām, kas varbūt dzirdīgiem cilvēkiem pat nešķiet iedomājamas. Un, man pat ir grūti iedomāties, kāpēc skolotājam šādi pārmetumi bērna virzienā, kuram jau tā ir grūti gājis, kuram vajadzētu palīdzēt, vispār var tikt raidīti. Bet visu cieņu, ka tu esi izgājusi cauri kā lauva tādiem pārbaudījumiem, acīm redzot, tā spītība ir tas, kas tev ir arī novedis un arī vedīs tālāk pa dzīvi un vienmēr būs tā veiksmes atslēga. Vēlējos arī tev, Zana, jautāt tieši par šīm te profesijām. Vai ir kāda profesija, kurā nekādīgi nav iespējams strādāt, vai arī tiešām ir tā, ka lielākā daļa ir iespējas, ir atvērtas, un varbūt Latvijas sabiedrībā tas ir savādāk, un kādās ārzemēs tas ir vēl iekļaujošāk? Kā īsti ir? Skatos, ka Latvijā mazliet šis tas trūkst. Jā, ārzemēs ir cita iespēja. Tu vari vadīt arī lielāku uzņēmumu. Tu arī pat mācīt, piemēram, matemātiku, būt pedagogs. Tu arī angļu valodu, zīmju valodā kaut vai mācīt. Jā, Latvijā mazliet arī trūkst tās informācijas, varbūt pedagogu kolektīvi ir citādāki, pieņemošāki, mazāk pieņemošāki. Strādā vairāk vienkāršus darbus, piemēram, sētnieka darbs, bet ja ir kāda mērķis, kāda profesija, teiksim, vai skolas direktors vai kaut kas tam līdzīgs, tad ir grūtāk. Nedzirdīgie cīnās, ja paveicās, tad paveicās, ja ne, tad nē. Daži nedzirdīgie, piemēram, var strādāt par grāmatvedi, citi nevar, taču ārzemēs pieredze tāda, ka iespēju ir vairāk, varēšanas vairāk, jo tā ir sava veida lielāka cieņa arī pret nedzirdīgiem cilvēkiem. Protams, liela nozīme arī sabiedrībai, kolektīvam ir dažādi, ir ļoti individuāli jāskatās. Ir, protams, sabiedrībai jābūt atbalstošākai, atvērtākai un arī, teiksim, konkrētai darba vidē jābūt tādai iekļaujošai. Un, ja, teiksim, ir runas spējas vai nav runas spējas tam nedzirdīgajiem, tad ir arī jāmācās, protams, arī no zināšanām ir atkarīgs. Arī var būt labas zināšanas, bet nepieņem darbā, piemēram, par to pašu juristu, jo nedzird, jo nav droši, ka tu nedzirdi, un tajā brīdī tas ir šķērslis tam nedzirdīgajam. Un, ir tādi, kas arī par grāmatvežiem, bet, teiksim, Latvijas prezidents varbūt nekad nevarēs būt nedzirdīgs, jo ir tomēr tie noteikumi, kas paģēra attiecīgas amata prasības, kā ir par un pret. Es tā nedomāju, ka Latvijas prezidents nevarētu nekad būt vai dzirdīgs vai nedzirdīgs cilvēks. Piekrītu, gribu, ka tā ir. Bet tas ir, protams, atkarīgs no visu cilvēku, teiksim, tā, iekļauto cilvēku domām un vispār no likumdošanas. Jo ir tādi, kas to pieņemtu un mainītu likumdošanu, uzticētos tam nedzirdīgiem, bet ir daži, kas to nepieņem un nemaina likumdošanu, tad tas nepiepildīsies nekad. Emīlija, tu minēji, ka tu nevarētu. Tev šķiet, ka tu nevarētu būt par aktrisi. Manuprāt, ka varētu gan. Jā, mēs ļoti cīnāmies par to, ka, lai tiktu dzirdīgo sabiedrībā, mēs pierādām sevi. Un es, protams, man bija arī tādi gadījumi, ka es neatklāju, ka es esmu nedzirdīga, jo manī to baigi to nevar pamanīt, jo bija tādi gadījumi, ka visi domā, ka esmu dzirdīga un ka nebija tāda pazīmes, ka es slikti runāju, slikti dzirdu un tā. Un, kad es atklāju, viņiem bija šoks liels. Un tad jautāja, ko tu nedzirdīgi, un kā tu vispār runā un dzirdi. Un es viņiem izstāstu, ka ir tāda kohlārais implants, kas palīdz. Bet tas, protams, kohlārais implants neizārstē dzirdi, tas tikai palīdz, un mēs 100% visu nedzirdam. Vai tavā dzīvē ir bijušas kādas konkrētas varbūt situācijas, kad tev tieši šo traucējumu dēļ ir priekšrocība, vai arī tu jūti, ka ir
liels aizliegums kādās konkrētās situācijās. Kad tu to jūti kā priekšrocību, varbūt kā aizliegumu, vai ir bijušas tādas situācijas tavā ikdienas dzīvē? Ir tādas situācijas, ka man bija kauns teikt, ka esmu nedzirdīga un ka es gribēju justies kā pārējie un vienkārši neatklāt. Tā es jūtos tā kā ērti un tā, bet, protams, bija tāda brīža, ka man bija jāatklāj, jo cilvēki, piemēram, nemāk komunicēties ar mani, tā kā slikti viņas dzird, tad es viņiem, protams, pasaku, un tad viņiem tāds, skaidrs, un tad viņi labāk komunicē ar mani, tā kā ar seju pret mani, noņem maskas, runā skaidrāk, labāk. Es tagad iedomājos, cik liels pārbaudījums tev ir bijis Covid periods, kad... Jā, bija ļoti grūti skolā. Un arī, protams, sabiedrībā, jo es nesaprotu, vai cilvēks ar mani runā vai nē, jo cilvēks paskatās uz mani, bet es nesaprotu, vai viņš ar mani runā, vai viņš vienkārši skatās. Un skolā, protams, bija tāda gadījuma, ka vienkārši paskatās uz mani, un es vienkārši tā, kā es saskatamies, bet patiesībā kaut ko man jautāja, bet es nedzirdēju. Un viņi padomāja, ka es noignorēju, kas esmu ļoti nejauka. Tāda lecīga un es vienkārši nedzirdēju. Droši vien arī mūsdienās es iedomājos, telefonos daudzi tik ļoti ir savas acis piesējuši un dažreiz pat esot kafejnīcā vai esot viens pret viens vai vairāk cilvēku sabiedrībā kādā sarunā. Visu laiku skatās telefonā un nemaz nepievēršas konkrētajam cilvēkam, ar ko viņš runā. Un tad arī es iedomājos, ka man jau tas traucē, man tas vienkārši kaitina. Bet es pieļauju, ka tev tas varētu būt ārkārtīgi liels apgrūtinājums, tāda rīcība vai necieņa no cilvēka, kurš zina vai nezina, bet tomēr ir ar tevi šajā sarunā. Jā, man tas ir ļoti kaitina, kad cilvēki neskatās man acīs un nepacel acis pret mani. Protams, ģimenē var būt tādas problēmas, kad vecāki runā ar muguru vai no citas istabas kaut ko bļauj, jo viņi ir pieraduši, ka es kaut cik labi dzirdu, un tas viņiem bļauj, atnāc šurp un runā ar mani pretī, nevis ar muguru, jo tas man ļoti kaitina, kad nav acu kontakts un kas to cilvēku neredzu. Bija arī tāds gadījums, ka māma teica, lai es aizēju pie viņas, pie nāga maņķīrietes, un es iegāju, un es nesapratu, kur viņi ir, un es vienkārši stāvēju uz gaidāmā telpā, un es dzirdu, ka kāds bļauj. Un es tā skatos apkārt, un es saprotu, ka bļauj manu vārdu, un es nesaprotu, no kurienes. Un līdz māma iznāca man pretī un teica, es tev taču saucu, es teicu, zinu, bet varēju jau atnākt jau vispirms, nevis bļaut kaut kādas 5 minūtes. Jā, tas būtu daudz ātrāk, vieglāk un efektīvāk. Jā, visi cilvēki ir pieraduši izturēties pret mani kā dzirdīgi cilvēki, bet es tomēr neesmu dzirdīga. Man, protams, ir grūtāk un vajag palīdzību un dažkārt aizmirstās, bet es baigi nenamu galvā. Es pasaku, un ejam tālāk, aizmirstam. Vēlējos arī tev, Zane, pavaicāt par šīm te priekšrocībām un aizliegumiem. Kādas situācijas ir bijušas tavā dzīvē, kad tu esi to izjutusi kā priekšrocību un varbūt kā tiešām lielu aizliegumu kaut ko darīt, ko tu vēlētos darīt? Ir tā, ka es to, teiksim, ja es gribu, es eju un eju uz to mērķi, strādāju pie tā, eju uz to. Nevaru runāt, tātad rakstīt varu, meklēju variantus, kā atrisināt situācijas, ko varu, ko nevaru. Nevaru zvanīt, tātad varu rakstīt. Nevaru runāt, tātad varu e-pastu uzrakstīt. Cenšos nepadoties, meklēt dažādus komunikācijas veidus, izmantot tātad vai rakstīšanu, vai e-pastu, vai tulku. Neuzskatu, ka ir pārāk liels grūtības. Cenšos iet uz mērķiem. Pagaidām tādu šķēršļu pārāk lielu nav. Gribu un eju. Gribu un sasniedzu. Nevaru un atkāpjos, tā īsti nav. Jo var jebkuru situāciju risināt.
Bet vai ir varbūt bijusi tiešām kāda situācija, varbūt karjerā, varbūt privātajā dzīvē, ka tu to esi jutusi pat kā priekšrocību, ka tev tas ir nācis par labu, lai varbūt tiešām meklētu un cīnītos par dažādiem risinājumiem? Ir tā, ka viņi saka, es vairāk esmu, teiksim, profesionāli kā peldētāja dzirdīgo sabiedrībā. Jā, skolā gāja viss labi, bet man bija lielāka interese konkurēt ar dzirdīgajiem. Un tāpēc, ka mana ģimene ir dzirdīga, un es biju pieradusi jau augt dzirdīgo sabiedrībā. Teiksim, es būtu augusi tikai nedzirdīgo, varbūt man būtu grūtāk, un es kaut ko nespētu. Bet man interesē tā konkurence veselīgā, man bija interese jaunu informāciju iegūt, braukt uz sacensībām, tikties. Vidusskolā viss bija, nedzirdīgo skolā viss bija labi. Tas bija viegli, bet es gribēju grūtības, teiksim tā. Man vajadzēja pieredzi, es gribēju pieredzi, jaunu pieredzi, kļūdas, jebkurā gadījumā pieņēmu arī to un kritu un cēlos, kā saka. Un kāds būtu rezultāts, tas jau vienalga, galvenais, ka es gāju uz to, un es arī neskatījos baigi uz grūtībām. Kā saka, es izlauzu caurumus un eju uz priekšu, un es esmu nedzirdīga, un es eju uz savu mērķi. Un arī tad, kad mēs tiekamies ar kādu dzirdīgu, un es saku, esmu nedzirdīga, lūdzu, dod telefonu, sarakstamies, dod lapiņu, sarakstamies. Un tad, kad sparam šo soli, tad arī veidojās komunikācija, atrodam kopīgu valodu. Bet, protams, ir arī dažādi cilvēki. Ir tādi, kas tomēr atsakās komunicēt. Es jebkurā gadījumā esmu saprotoša, es neuzspiežu, es esmu pieņemoša. Es saprotu, ka var būt dažādas reakcijas. Un vēlējos tev kā noslēdzošo jautājumu pajautāt, vai cilvēku ar dzirdes invaliditāti vienlīdzība sabiedrībā vispār ir iespējama? Grūti pateikt, bet es domāju, ka var būt iespējama. Ja ir atbilstoši, atsaucoša sabiedrība, mēs varam to izdarīt, mēs varam panākt vienlīdzību. Bet tas ir tikai tad, ja cilvēki to apņemsies to darīt un palīdzēs mums uz 100. Kā varētu vairāk izglītot cilvēku? Kā tu uzskati, vai tam būtu izglītības sistēmā vai dažādos projektos? Kā veicināt to? Es domāju, ka izglītības sistēmā vajadzētu visam skolotājiem iemācīt, kā strādāt ar bērniem ar dzirdes traucējumiem, bet arī ar citām problēmām. Jo tas ir ļoti svarīgi, jo bērni ir dažādi un ar viņiem ir jāmāk strādāt. Un tas ir, protams, visam skolotājiem jāiemācās. Un internetā arī vajadzētu vairāk par to runāt, jo tomēr ir ļoti daudz cilvēku, kuri nezina par to. Ir arī tādi, kuri nezina, ka nedzirdība vispār eksistē, jo viņi dzīvojuši tikai dzirdīgo sabiedrībā, un viņiem tas liekas normāli, ka visi ir vienādi, bet nē, mēs katrs esam atšķirīgi ar katru savām problēmām. Un arī tas, ka mēs arī dažreiz ieslēdzamies sevī, tāpēc, ka mēs esam atšķirīgi, bet tagad mēs nākam gaismā un mēs cenšamies arī iznākt no tumsas un būt dzirdīgo sabiedrībā un izglītot citus cilvēkus. Bet to var panākt. Būs grūti, bet to var panākt. Zane, arī tev vēlējos jautāt šo noslēdzošo jautājumu. Vai cilvēkiem ar dzirdes traucējumiem sabiedrībā, Latvijā, vai ir iespējama vienlīdzība? Protams, ka ir iespēja. Ir jābūt iespēja strādāt, teiksim, es pati esmu sacensībās konkurēt dzirdīgiem cilvēkiem. Tas ir iespējams. Viņi zina, ka esmu nedzirdīga, es esmu droša, es nebaidos. Nē, es eju uz priekšu, es kā lauvēju. Jā, tieši tā, es gribu pierādīt, esmu nedzirdīga un es varu. Es gribu piedalīties sacensībās un augt un piedalīties Eiropas un pasaules līmeņa sacensībās. Un lai redz, ka jā, ka nedzirdīgie spēj, nevis ka nevar nespēj. Ir jācīnās, cik varam, tik ir jācīnās, ir jāparāda, ir jāpopularizē, ir jāatklāj. Nav jābūt kautrīgiem, tādiem šķēršļu pieņemošiem, nebaidamies, esam droši, ejam uz priekšu. Un, reku rezultāts. Es esmu rezultāts. Ir iespēja. Un viņi zina, ka esmu nedzirdīga, bet es jūtos labi starp viņiem. Nekautrēsimies, nebaidīsimies, būsim droši un dodamies uz ārpusi, jebkurā pasaules vietā.
Jums ir tāda harizma, ka man šķiet, arvien vairāk es palieku droši par to, ka Latvijas prezidents var un varbūt pat vajag būt ar tādu lauvas drosmi un lauvas cīņas sparu. Paldies jums, brīnišķīgās viešņas šodienas. Man bija ārkārtīgi liels prieks ar jums parunāties, apspriesties un tik daudz ko jaunu un patiesi iedvesmojošu uzzināt. Paldies jums liels par sarunu. Paldies jums arī. Paldies! Paldies! Paldies arī tev, skatītāji! Uz redzēšanos!